70 km no Rīgas, Dombeles pievārtē, vietā, kur Austrumkurzemes augstieni pāriet Zemgales līdzenumā, atrodas Latvijas dārzkopjiem un zemniekiem tik nozīmīgais un informatīvi zinātnisko atbalstu sniedzošais Dārzkopības institūts, kas atrodas Latvijas Lauksaimniecības universitātes pārziņā. Mēs esam vienīgais šis augļkopības dārzkopības institūts. Līdz ar to mums tā sfēra ir no audzēšanas līdz pašai pārstrādai. Un tā pārstrāde ir tas, par ko es atbildu, par ko atbild mana nodaļa, mani fantastiskie kolēģi. Un, jāsaka, godīgi, bija posmi, bija brīži mums institūtā, kad varbūt izstrādātās tehnoloģijas un produktus vēl nevienam nevajadzēja. Kad tie stāvēja, gaidīja savu laiku, nu, un tad mums mainījās finanšu situācija valstī, un tad pēkšņi visiem mazajiem uzņēmējiem, kas pēc tam arī daži ir izauguši un kļuvuši jau lieli un lielāki, šīs tehnoloģijas sainteresēja. Dārzkopības institūts pārstāv lauksaimniecības un pārtikas nozares, un īsteno pētījumus augļkopībā un dārzeņkopībā, tādējādi stiprinot dārzkopības zinātnisku kapacitāti un sniedzot ieguldījumu nozares attīstībā. Nu, patiesībā es esmu dzirdējusi no citām nozarēm, kā jums ir paveicies, ka jums ir tāds institūts. Tas, protams, ir ļoti liels gandarījums zinātniekiem, bet nu, laikam arī tāpēc, ka mēs esam jau no pašiem pirmsākumiem gājuši kopā ar nozari. Viņi ir auguši līdz ar mums, mēs kopā esam kļūdījušies, kopā esam pārdzīvojuši labas un netik labas lietas, un, jo mēs esam sapratuši, ka ja mēs nedosim šīs zināšanas, šo jauno informāciju, jaunās šķirnes, jaunās tehnoloģijas, gan audzēšana, gan glabāšana, gan pārstrāde, visu, nu, tad jau neattīstīsies šie nozari. Mēs esam nozares institūts un mēs esam radīti tāpēc, lai attīstītu augļkopības nozari Latvijā. Mēs esam izmēģinām iestādi institūts pētniecīskais, un mums ir svarīgi, teiksim, noskaidrot un pateikt audzētājam, lai viņš pats nesāk meklēt kaut kādas lietas, jā, izmēģināt riskēt savā naudām, investīcijām, bet svarīgi būtu tas, ka viņš ņemtu to, ko viņam saka, un ka šis jau ir pārbaudīts, nevis mēģināt izgudrot riteni no jauna. Zemnieki tomēr uzticās mums. Jā, protams, ir tādi, kuriem liekas, ka viņi aizbrauks Poliju, viņi pārņems to pieredzi, aizbrauks Vāciju, pārņems to. Bet nu, tad, kad pirmās reizes apdedzinās, piemēram, iestādi šķirnes, kas ļoti smuki aug Polijā, pie mums viņas nosalst, tad atgriežas pie mums. Jo patiesībā ir tā, ka Latvijā jau tā īsti konsultanta augļkopībā pat kā nav, ir konsultācija centrā viens cilvēks, bet pārsvarā mūsu cilvēki veic šo funkciju. Institūta vēsture sākās ar tā dibinātāja, selekcionāra Pētera Upīša ierašanos Dombelē 50. Gadu beigās. Pētera Upīša spēks, sapņi un jauda ir tā sēkla, kas ir kritusi Latvijas saulēnākajā vietā, ļoti auglīga augsnē, un kas ir ļāvusi sākt uzplaukt mūsu institūtam. Pētera Upīša laikā tad arī sākās izmēģinājumu dārzu stādīšanu, un vietā, kas dēvēta par augļkopības laboratoriju, audzēts aptuveni 30 dažādas kultūras. Bez viņa Latvijas augļkopība nav iedomājama, teiksim tā. Protams, ir daudz bijuši arī citi diži cilvēki, bet tieši viņa tas vēriens un tā spēja rast tādus tiltus pāri laikiem. Idejas vārdā tā, man liekas, ir noteikti bijusi viena no tādām izšķirošām lietām, kas ļāvusi turpināt pēc tam to viņa mantojumu. 1985. Gadā atbildību par augļkopības laboratoriju uzņēmās Māra Skrībele, viens no nozīmīgākajiem cilvēkiem augļkopības nozarē Latvijā. Var uzskatīt, ka Māra izglābusi Dombeles selekcijas institūtu no slēgšanas vai pat iznīcības. Institūtā man pateica, Dombelē ir jābūt Upīšu muzejam, un no tikai tādu viņu izdalīto hibrīdu un no visādu formu, nu, tāds neliels dārts, ja. Zinat, Dobelē atkal bija tā, ja, kad sākās atmoda. Nu, tad vispār tas stāvoklis bija diezgan bēdīgs, ja, jo no līdzekļi vairs nebija nekādi. Bez tam, nu, visi bija nolēmuši jau augstākās aprindās, ja, kam jālikvidē Dobelē, tikai, nu, tas muzejs lai tur paliek un vairāk nekā, ja. Prasot palīdzību valdībai, aizstāvot ar kolēģiem doktora disertācijas, izdevās glābt dārzkopības institūtu. Tā kā mūs gribēja tur nu, visādi likvidēt, ka ar 7 zinātņiem doktoriem citās izmēģinājuma stacijās tikai 1 vai 2. Tā tas šeit nevar. Tur ir spēks, jā. Māras spēks, Māras ticība un varēšana, es domāju, ir bijusi ļoti izšķiroša
lai saņemtu tik skaistu mantojumu, kuru veidot un attīstīt tālāk. Piedzīvojot nopietnus pārmaiņu laikus, Māris Skrīveles vadībā vēlāk Dārzkopības institūts kā patstāvīga institūcija ar nosaukumu Valsts Dobeles Dārzkopības selekcijas un izmēģinājuma stacija tika izveidota 1995. Gadā, kļūstot par vadošo zinātnisko institūciju Latvijas augkopības nozarē. Vēstures stāsta, ka sākotnēji zelta laiki Latvijas augļkopībā sākās 19. Gadsimta beigās, kad zemi sāk iegūt privāti īpašumā. Praktiskie latvieši daudz zināšanas mēlās pie vācu muižniekiem. Vispār dārzkopība sāka izplatīties sākot ar tādiem muža dārziem, tad pārgāja arī pie tādiem zemniekiem, pie audzētājiem, kas audzēja tā kā savos mājas dārzos, bet... Nu, tas šķirņu sortiments bija ļoti neliels. Pagājušā gadsimta otrajā pusē padomju laikā augļkopība neviens neuzskatīja par nozīmīgu lauksaimniecības nozari. Tā var teikt bija uz iznīcības sliekšņa. Viena lielākā rosība bija pēckara, veidotajos piemājas dārzos. Pēckara stādīja vairs tikai konzervu rūpniecības trestu vajadzībām, tādas, kas dar pārstrādē, kompetum, sulām. Un pēc tam beidz pavisam, jā. Tā tikai brūvēja vīnu no tiem dārziem. Lai arī Latvijā iecienīts ir daudzas augļu nogu sugas, čirnes un kultūras, var uzskatīt, ka ābols ir Latvijas auglis numur viens. No Latvija noteikti ir ābolu zeme, un tas ir viennozīmīgi no seniem laikiem. Un, man liekas, ar ābeli saistās mums viss. Gan tautas dziesmas, gan teikas, gan viss kaut kas, gan arī nu, kā ābols ir numur viens. Un arī iepriekšējās brīvvalstis laikā mums bija ābolu eksports, un mums āboli tika audzēti ne tikai priekš Latvijas iedzīvotājiem, bet tika eksportēti. Komercaugļu kopība mūsdienu izpratnē veidojusies no 20. Gadsimta 90. Gadu vidus, balstoties uz institūta zinātnieku pētījumiem ciešā sadarbībā ar audzētājiem un Latvijas augļu kopu asociāciju. Pēdējo 15 gadu laikā kopš Latvijā ar zinātnieku palīdzību uzsākta komercaugļu kopības attīstība mūsdienu izpratnē jaunu augļu dārzu platības ir būtiski pieaugušas. Ieviestas ražošanā salīdzinoši jaunas kultūras, tai skaitā unikāls Eiropas un pasaules mērogā. Vai Latvijā ir kāds cilvēks, kuram negaršo augļi? Es domāju, nebūs neviena. Vai katrā ziņā ļoti rets būs tāds, kuram nevajag augļus un ogas. Un līdz ar to es gribētu teikt, ka augļkopībai noteikti nenoliedzami ir sava niša. Jā, mēs varbūt nevaram salīdzināt apjomu ziņā, platību ziņā ar graudiem vai ar rapsi vai ar kaut ko citu, bet patēriņam katrai šai kultūrai ir sava niša un arī augļiem un dārziņiem nenoliedzam un ogām. Ābola audzētāji mēs varam būt, un kā varbūt ne liela valsts, bet sevi noteikti nodrošināt mēs varētu. Un tas, protams, ir attīstībā ne tikai ražas kvalitāte, bet nākošā lieta ir arī tās saglabāšanas iespējas, jo šobrīd kas pilni mazdārziņi ar āboliem. Kurš grib ābolus pirkt? Nu, neviens, protams, jā, jo pašiem savu āboli jāpērk. Līdz ar to nākošais solis noteikti ir saglabāšana, un tad, kad visvairāk gribas kāds svaigi, un tas ir ziema, pavasaris, jā, tad arī ābols visvairāk tiks arī novērtēts. Tiek uzskatīts, ka vecākā šķirne Latvijā ir zemeņu ābols, kas cēlies ap 18. Gadsimtu. Viduslaikos jau Latvijā ābels audzēja, bet pamatā audzēja muižās un klosteros, un tikai pēc brīvlaišanas, zemnieku brīvlaišanas, sākās īsti zelta laika, jo tad praktiski katram zemniekam bija pāris pūrvietas ābeļdārs. Varētu teikt, ka ābolu audzēšana Latvijā ir sākusies pilnīgi no sākuma, pilnīgi jaunām metodēm, un tas ir pateicoties Mārai Skrīvelei, kura pirmā Latvijā teica, ka vajag intensīvas augļu dārzs uz maza auguma pocelmiem, nelielas kociņas, augstas kvalitātes augļus, nevis augļus pārstrādē vai lētam vīniņam. Šodien zemnieki arvien vairāk prāto, kā izmantot ābols glabāšanai. Tiek domāts par modernām glabātuvēm, jo šādi realizēta produkcija ir krietni izdevīgāka. Mūsu cilvēki ir mūsu augļus. Pirmkārt, viņi ir aromātiskāki, viņiem ir tas skābumiņš, kas tiem dienvidu saldiem augļiem nav. Un kas ir ļoti būtiski, mēs varam izaudzēt augļus ar daudz mazākiem miglojumiem. Latvijas zemnieki, stādot dažādas augu kultūras, ir gatavi eksperimentēt, nereti gan uz savu galvu, tāpēc rezultāts nevienmēr sniedz cerēto. Nu, cilvēki, protams, ir ļoti dažādi, bet ir viena daļa ļoti aktīva zemnieku, kuri nāk pie mums un prasa, kādas šķirnes vajadzētu audzēt, un arī labprāt stāda mūsu Latvijas jaunās šķirnes, visvairāk daci un gitu.
un tās ir slimība izturīgas un augļi nav jāretina, tas ir ļoti svarīgi, jo ja augļi jāretina, tad mums tādi sīciņi pat skolas auglim nesanāk. Starp audzētājiem ir izplatīts 30 līdz 40 ābolu šķirnes, kaut arī selekcionāri nodarbojas ar vairākiem simtiem šķirņu un hibrīdu sugu. Šī ir ābele uz maza auguma pocelma B9, kas Latvijā diezgan izplatīts. Viņi ir atlasīti arī pēc tā, ka viņi ir kompakti, tas nozīmē, ka starp pumpuriņiem ir ļoti mazi attālumi, tāpēc koks jau dabiski neizaug tāds liels un izgāzies uz visām pusēm. Šie ļoti garšīgi lieli ziemā glabājami auguli, bet tirgumu viņi nedar, jo viņam ir ribiņas pie kausa. Tas nozīmē, ka viņš šķirojot un grozot veikalā sasitīsies. Bum, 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 bum. Tas arī viena no tām lietām. Īstam labam tādam tirgusābolam jābūt tā kā izdrējātam. Lai iegūtu labākās šķirnes, Dārzkopības institūtā nemitīgi tiek veikta ābolu selekcija. Pa priekš paskatāmies, kādu ābolu mums vajag. Mums vajag ābolu, kas ir garšīgs, salts, sulīgs, kraukšķīgs un ziemā ilgi glabājas. Tad mēs skatāmies divas šķirnes, kurai ir gan tās augļu īpašības, kas mums ir vajadzīgas, gan pietiekama ziemcietība un laba izturība pēc slimībām. Un tad krustojam, ņemam puceksnīšu no viena, liekam uz otra. Tad izaudzējam apmēram 1000 sēklaužus no šādas kombinācijas, ja nav 1000, nekas nesanāks. Un izrādās, ka audzētāji neapstājas vien pie klasisko ābeļa audzēšanas, bet naski audzē arī dekoratīvās, kā piemēram, kolonveida ābeles. Selekcija sākās Anglijā, bet pirmais pētītājs tiešām bija Kārlis Lapiņš. Un pēc tam Rudolfs Dumbravs iedzēnos pirmais izveidoja sēklaužus no kolonveida ābelēm. Tur ir šķirnes, baiba, zane, uldis no viņa sēklaužiem izdalītas, Inese, duets, skaisti vārdi. Institūtā augļaugu un dārzeņu ģenētiskā resursa saglabāšanas aktivitātes notiek ciešā starptautiskajā sadarbībā. Agrotehnisko pētījumu un šķirņu izvērtēšanas nodaļas mērķis ir izstrādāt pielāgot vidē draudzīgas dārzaugu audzēšanas sistēmas, tehnoloģijas un risinājumus sniegt atbalstu nozarei ražošanas efektivitātes nodrošināšanai. Kas noteikti augļu dārzam svarīga lieta ir, kā bez kā Latvijā nevar iztikt, tas ir žoks apkārt, lai meža dzīvnieki neplos. Dārzu ziemā, kaut aiz aicis, jau aicis arī tagad pavasara skraida, skrien pa dārzu un garšo tās labākās, garšīgākās šķirnes. Kļūdes un varbūt neizdošanās ir tas, kas paņem pārāk liels dārzu platības, netiek galā ar saimniekošanu. Šobrīd ir svarīgi tas, ka trūks darba spēks un roku darbs ir jāiegulda dārzā ļoti, ļoti daudz. Gan pie lainaga veidošanas, un šobrīd arī pie augļu retināšanas, jo to dara mehāniskā rokā. Piemēram, šeit arī mums nav paveicies arī. Nosūkušas ir laputis, kāds rezultāts. Visi augļi palikuši ziedkopā, bet viņi nekur nav lietojami. Pirmkārt, viņi neizauga nekad lieli, otrkārt arī garšas īpašības nekādas. Un, protams, bojāts ābolus vairs mēs nekur nepārdot varam. Arī pūšas ābolus sulām nedrīkst dot. Un praktiski tas ir zaudējumi, tā saka, ražas ziņā, apjoma ziņā. Tur, kur ābols, tur arī bumbieris. Vēl kāds no zināmākajiem un iecienītākajiem augļiem Latvijā, kas tiek pētīts un audzēts arī Dārzkopības institūtā, lai gan tradīcijas tam ir gana senas. Bumbieris sāka audzēt, ievedot no vācu muižnieku dārziem, latviešu zemnieki. Jau izsenis ir latviešiem bijis šis dārznieka gēns asinīs. Un Latvijā tā ir otra audzētākā kultūra aiz ābelēm. Līdz šim vismaz bija. Varbūt, ka tagad ir kāda kultūra cita pārspējusi. Latvijā pavisam ir apmēram 200 hektāri stādījumu, no kuriem lielākais atrodas Durbē, 11 hektāri. Pamatā bumbieris audzē mazdārziņos, komerc audzēšanā lielas platības netiek ierīkotas dēļ tā, kad ir maz piedāvājums šķirnēs. Bumbieris ir salīdzinoši kaprīza kultūra, un tam parasti dārzā ir jāatvēl labākās karaliskākās vietas. Bumbieris ir kaprīza kultūra, bumbieriem vajag labāko dārza vietu, bumbieris vajag apčubināt no paša iestādīšanas brīža līdz koka izaugšanai. Latvijā bumbieru selekcija nav attīstīta, nepietiek finansējumi tam, bet tā kā hobija līmenī kolēģi pūrē, ar to nodarbojās un šad tad jau tiek radīti kaut kādi jauni hibrīdiņi, kuri pēc tam ir jāvērtē un varbūt, kad arī no tā, tad iznāks kāda šķirnīte turpmāk. Gan ābola, gan bumbieri to turpmākai izpētei tiek glabāti speciālās institūta uzglabāšanas sistēmās, kas ļauj šo augļu šķirni spētīt padziļināti. Šeit tiek uzglabāti bumbieru šķirņu paraugi, bumbieru hibrīdu paraugi,
ar mērķi pārbaudīt glabāšanās ilgumu, kā šķirne katra glabājās, vai ir temperatūra atbilstoša, vai nemainās augļu garšas īpašības uzglabājot. Šī ir lielā zinātnes kamera, kur tiek glabāti ābolu paraugi. Tad ir ļoti smags darbs atkal pēc tam. Tad, kad visi tie paraugi ir salikti, viņiem arī ir regulāri jāpārbauda, vai nepūst augļi. Tad to, kā mēs velkam kastes ārā. Skatāmies, cik daudz sapūši auglīši, atzīmējam. Un ik pa reizi divās nedēļās mēs nākam šo darbiņu darīt. Visizplatītākās ēdamo ķiršu sugas, kuras audzē arī Latvijā, ir saldais ķirsis un skābais ķirsis. Diemžēl ķiršu ienākšanas laiks ir īs, no jūnija vidus līdz jūlija beigām. Un to uzglabāšana svaigā veidā ir ļoti ierobežota. Bet ir zināms, ka Eiropā saldo ķiršu šķirnes ir bijušas jau senās Romas un senās Grieķijas laikos. Un tālāk tie ķirši ir izplatījušies tālāk par Eiropu. Un Latvijā visticamāk, ka viņi ir ienākuši kopā ar vācu ieceļotājiem, jo par to liecina arī ķirša tagadējais vārds ķirsis, kas līdzīgs vācu valodā esošiem vārdam, un arī senais nosaukums ķezbere, kas arī ir tāds vācisks izcelsmes vārds. Līdz mūsu dienām ir saglabājušās vietējās skābo ķiršu šķirnes, tā kā Kazangas skābie ķirši, Daugumales stikla skābie ķirši un Latvijas zemie un Latvijas augstie skābie ķirši. Un no saldiem ķiršiem tādi zināmāk ir ēdoles saldie ķirši. Un Latvijas pirmās brīvvalsts laikā ļoti populāri ir bijuši arī sprigsteļu ķirši šeit tieši Dobeles apkārtnē. Un tajos laikos ir bijis pat speciāls tāds turisma vilciens ķiršu laikā, lai cilvēki varētu nākt ceļot un ēst ķiršus. Mērtiecīga saldo ķiršu selekcija sākās pagājušā gadsimta 50. Gados. Un no šiem laikiem vēl joprojām ir populāras šķirnes aija, kas ir izlīta no Pētera Upīša atstātā ķiršu selekcijas materiāla. Un no iedzēniem tāda populārākā un man pašai vislabāk patīk šķirna Aleksandrs. 90. Gados ķiršu selekcija turpināja Silvija Ruisa, gan izvērtējot Pētera Upīša atstātos saldos ķiršus, gan pati veicot krustojumus un iegūstot jaunu selekcijas materiālu. Un no Silvijas Ruisas darba pašlaik ir tāda ļoti laba jauna šķirne Paula ar saldiem zeltiem augļiem. Un šī šķirne ir ļoti populāra gan Latvijā, gan arī Lietuvā. Lai gan ķirši tirgu ir gana pieprasīti, ķiršu platības nav tik lielas un arī pārstrāde tiem nav vēl tik veiksmīgi attīstījusies. Turpretim ar C vitamīnu pārbagātās krūmcidonijas, ko dēvē par ziemeļvalstu citronu, pamazām iegūst Latvijā arvien lielāku vērtību. Kadreiz pasaulē zināja faktiski viņu tikai kā dekoratīvu kultūru. Jo ir dažādi šīs krūmcidonijas, kurām ir dažādi krāsu ziedi. Jūs noteikti arī redzējuši, ka šīs ziedi viņām ir tādi oranžīgi, sarkanīgi ziedi, ka šīs visas laukas ziedi, tas, prātam, neaptveram skaists skats. Ja? Cilvēki brauc mūsu dārzu un šeit fotografējas un ir brīnišķīgs skats. Un kādreiz tiešām viņa bija kā dekoratīva kultūra, pazīstama pasaulē daudzās valstīs, arī Latvijā. Un tad 50. Gados, 1950. Gados, pūrē pilnīgi nejauši, uz koka audzētavu bija atsūtīt īstās cidonijas, kas ir tāds liels, tā kā gandrīz koks. Nu, faktiski koks, jā. Vietā bija atsūtīt šī krūmcidonijas sēklas. Un tad radās doma, kāpēc nepamēģināt veidot šo kultūru kā augļaugu, jo tie augļi ir ārkārtīgi aromātiski. Tajā laikā gan viņi bija šausnīgi dzeloņaini tie krūmi, tie auglīši bija vismaz trešā daļa mazāki un visādi citi rūkumi bija, bet nu vienalga. Un tad izmēģināja arī pamēģināt, cik kāds viņam ir tas sastāvs un izrādījās, ka viņš ir ārkārtīgi vērtīgs. Šobrīd Dārzkopības institūtā turpinās selekcijas darbi, lai krūmcidoniju kultūru attīstītu jaunā līmenī. Nonākuši esam tik tālu, ka 2012. Gadā mēs pieregistrējām pirmo pasaulē oficiāli pieregistrējām krūmcidoniju kā augļaugu. Un šī pirmā šķirnīca saucās Rasa, tātad tā ir Silvijas radīta šķirne, par ko mēs arī saņēmām Zinātņu akadēmijas lielu atzinību un iekļuvām šajā sasnieguma sarakstā, bet lielākais sasniegums ir tas, ka pirmo reizi tātad mums bija šķirne. Un kāpēc gan bērniem ēst ķīmiskās konfekts, ja tā vietā var ēst veselīgu našķi, kā piemēram gardas cidonijas sukādes? Tad, kad sukādīt mēs ražojam, mēs izšaujam serdīti. Tur ir vērtīgas sēklas iekšā, sēklu eļļa, kā tagad esam konstatējuši, ir ārkārtīgi vērtīga, bet ir jāsaprot, kā ar viņu strādāt, lai viņi nezaudē savas vērtīgās īpašības. Viņa varētu noderēt gan pārtikā, gan farmācijā, gan parfumērijā. Nākusi no Kaukāza un Kaspijas jūra reģiona, Grieķijas un tagadējās Polijas teritorijas, plūme veiksmīgi iedzīvojusies teju visā centrālajā un rietuma Eiropā,
kā arī zemēs pāri okeāniem. Latvijā iecienīts ir vairākas plūmu šķirnes. Vēsturiskos datus, ja pēti, tad pirmās plūmas var redzēt, kad ir datos no 1800 gadu beigām. Un tālāk jau 1900 gadu sākumā jau Šoha katalogos parādījās jau vairāk šķirnes dažādas, tur Cara un Kirke un vēl dažas citas, kas šobrīd Latvijas dārzos ir ļoti maz. Tad apmēram 1911. Gados Latvijā aizvien vairāk sastādīja Latvijas dzeltno olplūmi, kas pēc nostāstiem ir bijusi ļoti ražīga, ļoti pieauguši tos platības un augļi bijuši ļoti lieli, ļoti garšīgi un galvenais daudz. Vietēji arvien vairāk novērtē nevien Eiropas, bet arī Latvijas plūmes, lai tās izmantotu žāvēšanai, saldējumiem, sulām un kokteļiem. Nav arī noslēpums, ka Latvijā jau visens tiek audzēts arī aprikozes. Visam nesen mums bija liela ārzemju delegācija, visi stāvēm brīnījās pie vārtiem pie 70 gadīgas aprikozes. Kā tas ir iespējams? Latvijā 70 gadi pārciet mīnus 41 grādu mīnusus un aug un ražo. Tad ir ienākušas arī aprikozes. Protams, tā nebūs komerces kultūra Latvijā, bet mazdārziņos, kāpēc ne, tāpat persika. Upītis ieveda aprikozes no kalnainajiem apvidiem. Tāpēc ar pamatojumu, ka tiem ir augstāka ziemcietība. Aprikožu dārus, es domāju, liels neviens nestādīs. Tas ir pārāk liels risks, jo ņemot vērā, atkal jāsaka, šo te gadu ietekmi normāla raža var iegūt reizi 4-5 gados. Līdzīgi ir arī ar silto zemju gardumu vīnogām. Latvijā vairāk kalpo kā dekoratīvs vai produkcijas pārstrādes augs. Viens no tādiem, man liekas, pirmsākumiem, kas ir darbojušies ar vīnogām, tas ir sukatnieks. Nevelti ir gandrīz lielākajā daļā piemājas dārzos ir supaga vai sukribe vai zilga vai gūna, vecās labās šķirnes, kas ir ar ļoti labu ziemcietību, bet 90. Gados no Moldovas pārnāca dzīvot mūsu Gunvaldis Veismiņš, kas bija vīnogu selekcionārs un savu darbību bija uzsācis Moldovā. Un atnākot atpakaļ dzīvot uz Latviju, ļoti daudz viņa šķirnes, kas ir saldākas, kas ir varbūt nedaudz mazāk ziemcietību, bet kas ir gleznainākas, un tās šķirnes diezgan strauji ienāca Latvijā. Lai pilnībā apmierinātu Latvijas iedzīvotāju garšas kārpiņas ar augļkopiem vien nepietiek, tā labu ogulāja papildina sulīgo gardumu klāstu, kam dārzkopības institūtā selekcionāri pievērš arī lielu vērību. Ogulājiem laikam tā vēsture nebūtu nav tik sena, un vairāk tas vēsturiskais atskats ir no tātad 19. Gadsimta beigām, kad parādījās arī pirmās staldaucētavas, un tad bija arī biedrības, kas veicināja dārzkopības attīstību Latvijā. Bija dažādi tātad arī izdevumi, kuros popularizēja augļu augus. Un faktiski jāsaka, ka vienlaicīgi bija runa gan par avenēm, gan par upenēm, gan par iekšķogam, gan par zemenēm. Sauvaļas avenes zināja jau senajā Grieķijā un Romā. Grieķijā avenes uzskatīja par mīlestības simbolu. Dzelšogu sastāvā ir 2-3 reizes vairāk nekā pat upenēs. Aveņu audzēšana lielās platībās Latvijā kādreiz nenotika, arī joprojām vairāk audzē zemenes, taču pēdējā laikā arvien palielinās rudens aveņu audzēšana. Aveņu selekcija ir ilgstošs process, šķirnes izveidēja un tās reģistrēšanai paiet vismaz 25 gadi. Aveņu šķirnes skaits, kas ir izveidots šajā laikā institūtā, varbūt nav tik liels, mums ir 7 šķirnes, kas ir izveidotas un reģistrētas. Ziemcietība un Latvijas laikapstākļi būtiski ietekmē dažādu ogu šķirņu izveidu un to noturību. Upenis šeit parādījās 19. Gadsimta beigās, vismaz tā spriežot pēc literatūras. Un audzēšana jau 20. Gadsimta sākumā notika diezgan lielos apjomos. Upeņu ogas pat tika eksportētas. Tā kā kādreiz upenis varbūt nebija tik izplatītas piemājas dārzos, mazākos apjomos, kā tas tagad ir. Un
Upenis tika audzēts galvenokārt tāpēc, ka visi zināja, ka upeņu ogas ir bagātas ar vitamīniem, ka tās ir ļoti veselīgas. Šobrīd upeņu platības visvairāk pieauga bioloģiskajās saimniecībās. Tikmēr Dārzkopības institūta laukos jau ir nogatavojušās rudens avenes. Pašlaik tā tad ir ražas vākšana. Nu, šis rudens nav rudens avenēm labs tādā ziņā, ka šajā laukā mums nav apūdiņošana vēl pagaidām ierīkota, līdz ar to avens diezgan stipri cieši no sausuma, un līdz ar to arī ogas ir sīkākas nekā viņām vajadzētu būt. Rudens avens kā tādas pazīstamas jau kļuva pagājušā gadsimta 80. gados, kad parādījās pirmās rudens aveņu šķirnes, bet tās bija tādas, ka ogas ienācās ļoti vēl, un līdz ar to tā raža bija ļoti maza un faktiski ekonomiski nenozīmīga. Lielākā vērtē rudens avenes nonāca, kad pēc 2000. Gada Polijā izveidotas jaunas šķirnes. Tad arī rudens aveņu platības palielinājās. Mēs vērtējam pēc tā, cik piemērotas ir šķirnes mūsu klimatam. Ļoti svarīgi ir, lai ogas sāktu ienākties saulaicīgi. Latvijas apstākļos tas būtu jau jūlija beigas, augusta sākums. Lai tad varam iegūt iespējami lielāku ražu, un līdz ar to mazāks apdraudējums ir no tā, ka rudens salnas sabojās lielāko ražas daļu. Šeit mēs izmēģinām šķirnes, kas ir ievestas no Polijas, selekcionētas Polijā, un arī šķirnes, kas ir selekcionētas Krievijā. Un jāsaka, ka Polijā selekcionētām šķirnēm ir labāka ogu kvalitāte, arī ir laba ražība. Nu, Krievijā selekcionētām šķirnēm ļoti lielas ogas, bet nav tik laba garša. Audzējot ogas zem segumiem, šādās speciālās siltumnīcās ir iespēja iegūt lielāku ražu un to sezonāli paildzināt. Tādējādi ogulājiem tiek nodrošināta labāka temperatūra, veidojas labāku ogu kvalitāti un arī rudens salnas šiem augiem nav tik kritiskas. Šajā konkrēta tunelī tiek pārbaudīts jaunās šķirnes, kā tās piemērotas audzēšanai, kā tas ietekmē šis audzēšanas veids, gan ražību, gan ogu kvalitāti. Un mums ir arī otrs tunelis, kurā mēs pārbaudām mēslojumu veidu ietekmi uz rudens aveņu ražu un kvalitāti. Rudenī Latvijā ir diezgan tā kritiski, ka var uznākt salnas dažreiz par septembra sākumā, un šie segumi pasargā ražu no pirmajām agrajām salnām. Ja temperatūra nav zemāka par mīnus 3 grādiem, tad raža netiek bojāta. Avanēm pilna raža sāks 3. Gadā pēc stādīšanas. Līdz ar to saimniecībai ir ieteicams izvēlēties vairākas augļu kultūras, nevis tikai avenes. Es domāju, ka ogu audzēšanai Latvijā ir perspektīva, jo ogu audzēšana tātad mums agrāk ir iespēja atgūt ieguldītos līdzekļus, nekā, teiksim, augļu dārzos. Ir ļoti labi, ja saimniecība izvēlās nevis audzēšanai vienu kaut kādu kultūru, bet gan vairākas augļu kultūras. Un ogulāji varbūt ir pirmie tie, kas, kur ieguldītie līdzekļi ātrāk atnāks atpakaļ, un tad, protams, arī no citām augļu kultūrām. Dārzkopības institūts labprāt strādā arī ar netradicionālajām kultūrām, pētoto iedzīvošanos Latvijas klimatiskajos apstākļos. Jaunajām kultūrām kā smilks, cērkšķim, dzērvenēm vai mežrozīšu produkcijai nākotnē ir labs eksporta potenciāls. Pēdējo gadu laikā būtiski pieaudzis Latvijas smilkšķērkšķu eksports uz ārzemēm. Latvijā šobrīd kļuvusi par vienu no vadošajām valstīm pasaulē smilkšķērkšķu selekcijā un audzēšanas tehnoloģijās. Tie ir smilcēkšķi, tās ir krūmcidonijas, tās ir krūmēlenes, dzērvenes, kuras ienāk tieši pēdējo, var teikt, 10-20 gadu laikā. Tāpēc mēs arī strādājam visos virzienos institūtā. Mēs strādājam gan ar selekciju, veidojam jaunas šķirnes, gan ar audzēšanas tehnoloģijām, kas ir ļoti liela, plaša joma, gan ar to, kā saglabāt ražu, jo ābolus mēs izaudzēt mākam šogad arī, visur ir pārprodukcija ābolu un vienam netrūkst. Cik būs, piemēram, februārī, martā, aprīlī, cik ilgi veiklos būs mūsu ābolus, atkarīgs no tā, kā mācēsim saglabāt, tā ir vesela zinātne.
Mazo dzelteno vitamīnu bumbiņu smilkšķērkšķu pārstrāde ir diezgan sarežģīts process. Ogās ir daudz vērtīgu bioaktīvo vielu, kas ir jūtīgas pret intensīvas apstrādes metodēm – karsēšana, tvaicēšana, pulverizēšana un citām. Turklāt imūnsistēmas nostiprināšanai vislabāk der svaigas ogas. Smilcēkšķis Latvijā nu nebūt tik sen nav, un patiesībā smilcēkšķu pārstrāde un arī audzēšana tādos lielākos apjomos arī aizsākās tikai apmēram kādus 20 gadus atpakaļ. Un mums liels prieks par diviem uzņēmumiem, kuri paši gan audzē, gan arī pārstrādā. Un mēs esam arī palīdzējuši ar zināšanām, ar palīdzību šo te tehnoloģiju izstrādē. Institūta uzdevums ir rast labākos risinājumus, lai vērtīgos augļus un ogas varētu pārstrādāt modernā, bezatlikuma tehnoloģijā, izmantojot visus blakus produktus, nevien pašus augļus, bet arī lapas un kauliņus. Ir svarīgi šīs zināšanas precīzi tālāk nodot uzņēmējiem un zemniekiem, kuri strādā ar attiecīgo produktu. Tie, kas mums Latvijā aug, ir visnotaļ, nevar teikt, ekoloģiski visi, bet viņi visi ir ļoti, ļoti bagāti ar dažādām šīm te uzturvielām, vitamīniem, minerālvielām. Nevelti mūsu kolēģi ārzemēs uzskata, ka tie mūsu, tās mūsu izēvielas ir vislabākās. Manuprāt, tas tālākais solis ir, ka turpināt šīs te augļu ogu un arī dārzeņu izēvielu pārstrādi, bet jau pavisam izmantojot dažādas inovatīvas tehnoloģijas. Kas varbūt ir pieejamas Eiropā šīs tehnoloģijas vairāk, taču tās izēvielas mūsējās tomēr ir vislabākās. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un tas mūsu darbs ir vērsts tieši uz šo te praksi. Protams, mums ir savi darbi, kas ir saistīti ar zinātni. Varbūt uzņēmējam tā zinātne nav tik svarīga, bet viņam ir svarīga šī praksa. Un zinot uzņēmēju prasības pēc šiem te konsultācijām, kā viņi nāk un ko viņi jautā, es uzskatu, ka mums institūts ir viens no svarīgākajiem punktiem, kur iegūt šo pamata informāciju par augļkopību, par dārzkopību, jā, sākot no šīs pašas audzēšanas un beidzot, protams, arī ar pārstrādi. Šķirņu pavairošana jeb selekcija ir viens no Dobeles dārzkopības institūta selekcijas nodaļas galvenajiem mērķiem. Selekcija tas nozīmē, vārdu tiešām nozīmē, tā ir atlase, izlase. Un selekcijas mērķis tātad ir izveidot jaunas šķirnes, kas ir piemērotas vietējiem apstākļiem, tātad klimatam piemērotas, tādas, kas ir ļoti plastiskas, piemērojās arī mikroklimatam, jo Latvijā, neskatoties to, ka tā teritorija varbūt nav tik liela, tieši šie te mikroklimatiskie apstākļi ļoti atšķirīgi dažādās vietās. Un prasības, kas būs šķirnēm kursemējā, var atšķirties no tām prasībām, kas ir piemēram Vidzemē, kur noteikti ir augstākas ziemas vai Latgalē. Tā kā viss galvenais uzdevums ir izveidot tādas šķirnes, kas tātad spēj pielāgoties dažādiem apstākļiem, būt audzējams visā Latvijas teritorijā. Augu izpēte molekulu līmenī notiek institūta ģenētikas un biotehnoloģiju nodaļā. Mūsdienīgā modernā institūta laboratorijā augu paraugiem tiek veiktas ģenētiskās analīzes. Dārzkopības jomā ir tāpat kā ar cilvēku jomu. Ģenētiskās analīzes, dažādas ģenētiskās analīzes mums palīdz paredzēt, saprast to, kā, teiksim, augs aizsargājās par dažādām slimībām, kādas viņa īpašības varētu būt, ko pēc tam, protams, pārbauda praksē un dārzā. Bet pateicoties šīm ģenētikas metodēm, mēs to varam uzzināt daudz ātrāk, jo sevišķi augļukopībā selekcija ļoti garš process. Īsti laboratorijas pētījumi pa lielam sākās pagājušā gadsimta 90. Gadu beigās. Zināmā mērā, teiksim, atnākot man no biologiem strādāt šajā institūtā, kas toreiz bija selekcijas stacija, ja mēs sākām ieviest šīs te modernās metodes arī augļukopībā, kas Latvijā līdz tam nebija. Sākotnēji gan pārsvarās darbs notika kaut kur ārpus institūta, pa citās valstīs, jo jau nebija pieejamas laboratorijas, bet kopš 2006. Gada, ja mēs pastāvīgi darbojamies šeit, un tad nu, šīs te modernās metodes jau ir kļuvušas šobrīd par tādu ikdienas, nu, zināmā mērā rutīnas darbu selekcijas materiāla atlasē. Kādreiz šādus pētījumus veikt bija daudz sarežģītāk un saprotams arī ilgāk. Lai noteiktu kaut kādas pazīmes iedzimtību, bija jāveic krustošana,
Tad jāgaida auglīšas, sēklas, kuras attiecīgi tika izsētas, ja un bija jāgaida līdz nākamajai ražai, teiksim, vai līdz zināmai auga attīstību pakāpē, lai varētu saprast, vai šī pazīme ir iedzimusi vai nav. Mūsdienās to var izdarīt daudz ātrāk, ja, iegūstot jau pirmo kaut kādu nelielu audziņu, ja mēs ņemam šo te lapiņu kā paraugu, ja, un veicot ģenētiskās analīzes, mēs jau varam noteikt, ir mums tā interesējošā pazīme iedzimusi vai ne. Selekcijas materiāli izpētē tiek izmantotas molekulārās ģenētikas metodes. Iedzimtības mehānisms gan augiem, gan cilvēkam ir pilnīgi bez būtības vienāds. Ja. Atšķirās pazīmes, kas mūs interesē. Kaut gan pēdējā laikā jau arī priekš augiem šīs dažādas slimību izturība, piemērotība vides apstākļiem ja, kļūst arvien aktuālāka un aktuālāka. Un arī šīs metodes izlīdzinās. Un mēs, teiksim, savos pētījumos arī izmantojam tādas metodes, kas varbūt mazliet ātrāk kādus dažus gadus iepriekš ir lietotas cilvēka ģenētikā, ja tad to mēs tā kā pamazām pārņemam arī sev mūsu arsenālā. Var uzskatīt, ka Dārzkopības institūta laboratorija ir vienā līmenī ar Eiropas labākajām laboratorijām. Tas rezultējas ar neatsveramiem laboratorijas ieguvumiem praksē. Pirmkārt, selekcija ir ātrāka, jo nav jāgaida tik ilgi, teiksim, kamēr uz lauka to pazīmi var novērot. Tas ir viens, otrkārt tā ir arī precīzāka, jo lauka novērojums ietekmē vide. Ja, teiksim, ja mēs salīdzinām, kas bija pagājušais gads, kas bija vēss un mitrs, kad visas slimības attīstījās, kā teikt, ar uzvijumu bija ļoti viegli novērtēt šo selekcijas materiālu, tad pašu laikā šogad, teiksim, kad bija sauss jaun un karsts, mums bija lielas problēmas veikt lauka novērtēšanu, jo vienkārši šīs slimības neattīstījās tieši vides ietekmes ziņā. Izmantojot šīs ģenētiskās metodes, vide neietekmē neko, līdz ar to mēs varam precīzi pateikt, vai tajā augā, tajā hibrīdā, kas ir izveidots, vai tur ir tas vajadzīgais gens vai nav. Pateicoties modernajām tehnoloģijām, ir iespēja izveidot teorētisko un metodisko bāzi molekulārās ģenētikas metožu ieviešanā selekcijā. Agrāk pārsvarā to pētīja balstoties uz vizuāliem novērojumiem, kā dārzā augs izskatījās, vai mainījās lapām, piemēram, krāsa, vai augs iet bojā, vai atmirst zari, piemēram, kokiem. Un tad tagad mēs vispirms skatāmies ārā dārzā, kādi ir šie simptomi jeb pazīmes uz lauka, skatāmies, kā mainās kokam vizuālais izskats, piemēram, vai arī ogulājiem, jo, piemēram, zemenēm atmirst ārējās lapas vai ogas ir sapošas. Tad mēs savācam šos paraugus dārzā, nesam šeit uz laboratoriju un tad skatāmies jau detalizētāk. Mēs varam skatīties mikroskopā, mēs varam šos iespējamos patogēnus izdalīt uz mākslīgām barotnēm, pēc tam tālāk mēs varam izdalīt DNS un mēs varam ģenētiski viņus analizēt. Un šādā veidā mēs pat varam izzināt izplatības ceļus salīdzinot ar datu bāzēs pieejamiem DNS un, piemēram, sekvenču datiem. Mēs pat varam izanalizēt detalizēti, kā šie patogēni ir no kurienes cēlušies un kā pārvietojušies, piemēram, starp dažādām valstīm. Ja nebūtu iespējams veikt laboratoriskās analīzes augiem, iespējams dārzkopji vēl šodien nezinātu, kā pasargāt ražu no daudzu augļu koku izplatītām slimībām. Piemēram, ābeļkraupis. Pastāvu patogēnam ir dažādas rases. Un šādā veidā, piemēram, izpētot šīs rases, mēs zinām konkrētajā teritorijā, cik šis patogēns ir agresīvs. Un tādā veidā mēs zinām, cik ilgā laikā, piemēram, vai pastāv draudi izturīgo šķirņu rezistences pārvarēšanai, piemēram, kraupim. Tāpēc arī mums tagad dārzā ir ierīkots kraupi rases noteicošais genotipu stādījums, un mēs varam katru gadu monitorējam, vērojam, vai, piemēram, šī rezistence netiek pārvarēta. Šīs vajadzības un problēmas, piemēram, ļoti atšķirās starp valstīm. Ir, piemēram, dienvidu valstīs, kur ir vairāk baktēriju problēmas izplatītas. Mums, piemēram, ir vairāk tiekšu sēņu izraisītās slimības. Un mēs strādājam tieši uz tām problēmām, kas ir aktuālas Latvijā. Piemēram, mēs tagad ļoti daudz pētam tieši smilcērkšu slimības. Līdz šim uzskatīja, ka smilcērkšiem problēma nav. Bet mēs saņēmām ziņojumus no audzētājiem, kad parādās problēmas, bet īsti nezinu, kādi ir šie cēloņi šīm problēmām. Un līdz ar to mēs strādājam tieši uz problēmām, kuras ir Latvijas audzētājiem.
Dārzkopības institūts uztur Latvijā plašākās augļu koku, ogulāju un dārziņu kolekcijas. Trīs kolekcijās Dobelē, Pūrē un Zemnieku saimniecībā vīnkoki. Šobrīd glabājas vairāk nekā 6000 dažādu sugu dārzaugu vienību. Tajā skaitā Nacionālo ģenētisko resursu kolekcija ar 1290 vienībām. Mēs faktiski strādājam, lai Latvijā visu cauru gadu būtu pieejami vietēji augļi un dārzeņi, jebkuram cilvēkam augstās kvalitātē, garšīgi, smaržīgi. Es domāju, ka zinātne nekad nevar būt atrauta no cilvēciskām vērtībām, un zinātne rodas no dižiem cilvēkiem, no cilvēku deksmes, no cilvēku zinātkāres, vēlmes uzzināt un sirds darba, un tādi ir mani kolēģi. Bet tam nebūtu nekāda vērtība, ja tas paliktu kaut kur mūsu apcirkņos. Īpaši jāuzsver, ka institūtā atrodas Baltijas lielākā cēriņu kolekcija, kurā pārstāvētas praktiski visas Latvijā izveidotās šķirnes. Esošās kolekcijas nepārtraukti tiek papildinātas. Mēs esam ļoti atvērts institūts, mums notiek ļoti daudz atvērtās dienas, kad mēs aicinām audzētājus un stāstam par mūsu jaunākajiem pētījumu rezultātiem, par to, ko mēs esam atveduši zināšanas no kolēģiem visā plašajā pasaulē. Mēs izdodam arī dažādus profesionālus žurnālus un materiālus, mēģinam tā kā stāstīt to. Un jau kopš neatņemiem laikiem, faktiski jau kopš institūta dzimšanas, šis dārsts vienmēr ir bijis skaistas mūzikas un mākslas tā kā bagāts, un tad, kad mūsu dārsts ir skaistākajā laikā ziedonī, tad ne tikai acīm baudījums, bet arī dvēseli mēs uzrunājam savu skaistu skaņu. Un tās ir nav tikai bites, bet dārzā skan mūzika. Un es ticu, ka tas, ka cilvēks pavada laiku pie mums, mūsu dārzā dod ļoti plašu to starojumu arī uz viņu ikdienu. Tas aiziet visur, visā plašajā pasaulē, no kurienes gan ir mūsu viesi, un viņi aizbrauc mājās, un viņi arī tur rada un domā savas jaunās idejas. Dārzkopības institūts regulāri rīko lauku dienas, kuru laikā tiek sniegta informācija audzētājiem par jaunāko pētījumu rezultātiem. Tiek veiktas individuālās konsultācijas audzētājiem par audzēšanas tehnoloģijām un šķirņu izvēle atkarībā no saimniecības izvēlētā audzēšanas profila. Zinātnieki regulāri piedalās ar augļkopības un pārtikas nozarēm saistīto dokumentu un normatīvo aktu izstrādē. Un mēs nedomājam arī pie šī apstāties. Mēs joprojām esam uz tāda liela attīstības viļņa, saglabājot savas vērtības. Mēs vēlamies izveidot jaunu eksperimentālo ražotni, lai vēl vairāk atbalstītu uzņēmējus, veidojot inovatīvus augļu pārstrādes produktus, kurus varētu eksportēt uz visu plašo pasauli. Mums jau ir daudz veiksmes stāsti. Mēs veidosim arī mūsdienīgu siltumnīcu infrastruktūru, lai veiktu patoloģijas pētījumus un selekcijas darbu tādā pasaules līmenī mūsdienīgā vidē. Es domāju, ka zinātnē šī dinamika ir ļoti svarīga, tāpat kā aug mūsu dārsts un attīstās, arī mums ir jāaug katram. Un ja katrs no komandas augs, un tur kopā veidosies tāda skaista sinerģija, un tas ļaus mums palikt tajā mūsdienu pasaulē un justies labi tajā straujajā attīstībā. Sadarbībā ar pārstrādes uzņēmumiem Dārzkopības institūtā tiek veikti pētījumi tehnoloģiju uzlabošanā un izdomāti jauni produkti. Pēdējo 3 gadu laikā ar biznesa inkubātoru starpniecību 4 uzņēmumi ir ieviesoši ražošanā zinātnieku izstrādātās tehnoloģijas, attīstot inovatīvu uzņēmējdarbību. Vairāk kā 10 produkti veiksmīgi ienākuši Latvijas tirgū un ir uzsākts vai tiek plānots to eksports. Mēs noteikti ar savu produkciju, vismaz ar saviem āboliem, mēs varētu savu patērētāju nodrošināt, jo mums ir tik bagātīgs šķirņu klāsts, sākot ar agrajiem vasaras āboliem un beidzot ar ziemas. Un šobrīd pilnīgi pieejams šīs uzglabāšanas tehnoloģijas, lai uzņēmēji spētu saglabāt ābols līdz nākamajai ražai, kādēļ ne? Un audzēt mūsu uzņēmēji tiešām prot. Mēs veidojam tādu zināšanu pārnes tehnoloģijas mājas labu, kur ir gan iekšā, gan video materiāli, gan dažādie projekti materiāli, tā skaitā arī elektroniskais profesionālās dārzkopības izdevums, kas beidzamos gados tiek izdots. Tas ir tas svarīgākais, ko mēs rīkojam, ir lauku dienas. Un lauku dienas ar šo gadu, piemēram, arī turpmāko sezonas
ja tas atbalsts arī turpināsies vēl arī tālāk, kā dažādās saimniecībās uz vietas pa visu Latviju, teiksim, mēģinot ne tikai aicināt pie sevis, bet arī braukt arī pie saimniekiem, konkrēti uz vietas, rādīt viņu saimniecībās gan šķirnes, gan arī audzēšanas tehnoloģijas, šķirņu pocām kombinācijas. Šobrīd Dārzkopības institūts sadarbojas ar 13 zinātniskajām institūcijām un augstskolu struktūru vienībām. Tikmēr augļu koku un dārzeņu ģenētisko resursu saglabāšanas aktivitātes notiek ciešā starptautiskajā sadarbībā. Atslēgas vārds ir mainība un attīstība, nebaidīties no pārmaiņām, lai arī tās nevienmēr ir vienkāršas. Un otrs atslēgas vārds ir milzīga mīlestība, sava darba mīlestība un ticība saviem sapņiem un dobeles. Un arī Pūri, kur ir otra mūsu novietne, ir ļoti tādā ziņā svētītas vietas ar cilvēkiem, kur ir bijuši ar lieliem sapņiem, lielu mīlestību uz savu darbu. Un tāpēc no tām drupām ir izdevies uzcelt šobrīd, es teiktu, Baltijas reģionā modernāko dārzkopības pētniecības centru, kurā ir fantastiskas laboratorijas ar ļoti mūsdienīgu aprīkojumu un arī telpas zinātniekiem un viss arī kopšanas tehnika, kas ļauj mums veikt dažādus pētījumus un ko palīdzēt arī pēc tam audzētājiem. Dārzkopības institūtam jākļūst par līderi pētniecībā un zināšanu pārnesē ar nozari saistītajās jomās. Tam jābūt vietai, kur izstrādā dažādas līmeņa zinātniskos darbus, sadarbojoties ar vadošajām Latvijas augstskolām. Latvijas cilvēki tādā ziņā var būt laimīgi, ka mums ir savi vietēji augļi, un es ticu, ka šī joma attīstīsies, lai arī tas nav vienkārši, bet tā ir kaut kā tāda liela, pamatīga, skaista plūsma, kas arī pasaules kontekstā ir tik ļoti, ļoti nozīmīga, jo mums ir brīnišķīga iespēja dot būt tādā skaistā zemē, un lai mums būtu savi augļi. Un mums ir šīs te idejas, mums ir šīs te mantojums, mums tā ticība, kuru attīstot un izmantojot visu to, kas mums ir pieejams materiāli tehniskās bāzes un zināšanu lietā, lai to liktu un tikai vairot, un tas augtu un plauktu un attīstītos. Materiāls ir sagatavots ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.